Tātad mūsu šī vakar tēma ir krīze, un garīga krīze. Un šis pats vārds krīze ir viens grieķu valodas vārds, kura sakne ir griezt vai izvēlēties kaut ko vai izšķirties par kaut ko. Un antīkajā pasaulē par krīzi sauca situāciju, kurā bija par kaut ko jāizšķirās. Piemēram, smagā slimībā krīze bija un arī ir brīdis, kurā tā slimības gaita pašķiras. Vai viņa ies uz to pusi, kur cilvēks kļūst veselāks, vai arī pamazām ies uz to pusi, kur cilvēks nevar kļūt tik vesels, kāds viņš reiz bija. Jebkurā gadījumā krīze ir tā, kas iezīmē pārmaiņas. Bieži vien īsts pēkšņs notikums, kā to saprata antīkajā pasaulē, ka lietas pagriežās uz vienu vai otru pusi. Tomēr pats vārds krīze tādā valodas apritē sāk ieieties tikai 17. un 18. Gadsimtā. No sākuma tam bija tikai medicīniska nozīme, bet tad ar 18. Gadsimtu sākot ar šo vārdu sāk apzīmēt, tas sāka vairāk būt pazīstams tieši ekonomikā, kura krīze apzīmēja tādus īslaicīgus, bet periodiski atkārtojušas vajupas līdzes. Un tad 19. Gadsimtā šis vārds krīze no ekonomikas un medicīnas pārgājas psiholoģiju un iegūt to nozīmi, kādā veidā mēs šo vārdu lietojam arī šobrīd. Un mēs varam runāt par ļoti dažādām krīzēm. Un visas krīzes ir saistītas ar cilvēku attīstību. Par to jau arī mēs šodien pēc brīža vairāk runāsim, bet ar to es gribu sacīt, ka ja krīzes pieder pie cilvēka dzīves un tās ir neizbēgamas un neatceļamas, viņas pieder pie cilvēka attīstības, tad atceroties to, ka cilvēka attīstību mēs varam aprakstīt ar dažādām līnijām, kur katra līnija apzīmē kādu vienu aspektu cilvēkā, un ka tikai šo līniju kopīga attīstība ir tā, kas parāda mūsu šo te izaugsmas griezumu, tad mēs arī saprotam, ka katrā no šīm attīstības līnijām viņas šajā te ceļā viņi sastopās ar krīzēm. Tāpēc arī mēs krīzi varam attiecībā uz cilvēku lietot gan, kas attiecās uz viņa intelektuālo attīstību, piemēram, kaut kādas šāda veida krīzes vai emocionālās krīzes vai morālās attīstības līnijas krīzes. Tas, ka tieši garīgajām krīzēm mūsdienu laikmetā tiek pievērsta vismazākā uzmanība, un bieži vien mēs ar šo jēdzienu garīgu krīze domājam vis kaut ko, ja saliekot tur iekšā visneiedomājamākās lietas. Tas, ka šī garīga krīze ir tēma, par kuru domā vismazāk, ir saistīts tāpēc, ka vispār mūsu laikmetā garīgo spēju attīstībai vai garīgās attīstības līnijai tiek pievērsta vismazākā uzmanība. Var teikt tā, ka vārdu garīga krīze lieto ļoti plaši, un viņš ir pakļauts lielai, tā teikt, inflācijai. Un viņa īstā nozīme un īstā vērtība bieži vien paliek nostatus. Psiholoģijā, psihoterapijā mēs runājam par, piemēram, attiecību krīzēm, par identitātes krīzēm, par attīstības krīzēm. Par garīgām krīzēm, ja nu vienīgi tad, kad mēs sākam runāt par, piemēram, dzīves jēgas krīzēm. Piemēram, kad dzīvē tu nonāc vienā punktā, ka tu sāc jautāt, ko tagad darīt tālāk. Man tagad dzīvē ir sasniegts viens līmenis, bet es izjūtu šo neapmierinātību, esmu pazaudējis dzīves jēgu un jautāju, kas notiks ar manu dzīvi tagad. Taču tā problēma ir, ka no tradicionālās psiholoģijas krīžu sarakstiem nereti tiek izslēgtas tādas krīzes, kas saistās, piemēram, ar mistisko pieredzi, ar kādiem garīgo pieredžu piedzīvojumiem,
Un cilvēki, kas šādas krīzes piedzīvo un mēģina tās verbalizēt citiem, aprakstīt citiem, nereti tiek uztverti kā jukuši vai tad sūtīti pie psihiatra. Un tā ir tā varbūt viena lielā lieta, par ko kam es varbūt tā ļoti vēl uzmanību nepievērsīšu, bet mums ir jāsaskata, zinām, tāda sakarība starp to, ko cilvēks piedzīvo garīgā krīzē, un to, ko jau mēs varam saukt par psihozi. Tā problēma ir tāda, ka garīgu krīzi piedzīvojuši cilvēki nereti tiek sūtīti psihiatrijas virzienā, un tā kā tradicionālā psihiatrija šo te procesu, ko krīze izraisa, bieži vien apstādina ar medikamentiem un krīze izlaicīgi aptur, tad to visu metot vienā katlā var gadīties tā, ka šī garīgās attīstības krīze netiek novērtēta, netiek pamanīta, un līdz ar to viņa neizpilda savu uzdevumu. Jo, kā es teicu, krīzes pieder pie cilvēka attīstības, tas ir kaut kāda normalitāte, kas pieder pie attīstības, un tikai tad, kad tu esi šķērsojis krīzi, šķērsojis šo krīzes posmu, tu vari nonākt jaunā attīstības pakāpē. Pats jēdziens garīga krīze sākotnēji radās kā tulkojums no angļu valodas vārda, kas tā arī saucās garīga krīze, bet mēs zinām, ka vārdam garīgs angļu valodā ir lielā mērā tāda psiholoģiska vai piezemēta nozīme. Un tāpēc bieži vien mēs ar nosaukumu garīgas krīzes saprotam dažādas gan psiholoģiskas problēmu situācijas, gan arī, kā es jau minēju, mistiskās pieredzes vai transpersonālās pieredzes. Jebkurā gadījumā tādā vispārējā nozīmē lūkojoties garīgas krīzes ir tādas eksistenciālas ciešanu un problēmu situācijas, kurās mūsu ikdienas apziņa atverās tādām pieredzēm un tādiem pieredzējumiem, kas vienam normālam, caurmēr cilvēkam var šķist kaut kas dīvains vai pat traks. Cilvēks garīgajā krīzē nonākot var iekrist dziļā depresijā, piedzīvot arī neparastas, grūti izskaidrojamas ķermeniskas reakcijas, neizprotamu agresiju, bailes, nepamatotu paniku. Patiesībā garīga krīze, tāpat kā visas citas krīzes, viņas rada kādu telpu tavas ikdienas pieredzes vidū. Un varbūt var to salīdzināt tā, ka par to mēs diezgan daudz runāsim nākam trešdien, kad mēs runāsim par vienu tādu ļoti lielu vispārēju krīzi cilvēku dzīvē, ko mēs saucam par nāvi, un par to mēs runāsim vairāk, kā tas process, kurā cilvēks tuvojās nāvei, izkustina visu viņa normalitāti, visu viņa iekšējo ēku vai iekšējo ego struktūru, tad arī jebkura, bet jo īpaši garīga krīze ir tāds brīdis, kur, ja mēs varam iedomāties, piemēram, daudzdzīvokļu māju, tad, kad mēs, piemēram, kādā stāvā stāvam un notiek zemestrīce un sāk māja kaut kā kustēties un parādās plaisas, un mēs redzam caur plaisām, kaut kādu pilnīgi citu realitāti, kas ir ārpusa jau. Citiem vārdiem sakot, garīgas krīzes ir tie brīži, kad mūsu šīta normālā ego apziņa, kas ir mūsu ikdienas apziņa un par kuru mēs domājam, ka tā ir vienīgā, ko mēs vispār pazīstam un kas mēs esam, ka viņa sagrīļojas un cauri šai te ego struktūrai, ego dzelzbetona blokiem daudz dzīvokļu mājā sāk staroties, sāk parādīties tas, ko mēs varam saukt par dievišķu atklāšanos vai garīgo dimensiju vai visas būtības pamata caurspīdēšanu tam, ko mēs domājam, kas mēs esam, un mēs atklājam tieši šādos krīzes brīžos, iespējams, ka mēs esam vairāk kā tikai šī struktūra, kā šī ego struktūra. Un tāpēc krīzes viņas pieder pie tās, katra krīze ir savā ziņā tāda miršanas pieredze,
Un jau domājot par to nākamo trešdienu, kad mēs runāsim par miršanas procesu un par nāvi kā par krīzi, tad vienīgā rakstvieta, kas man ļoti sasaistās ar šo vārdu, arī garīga krīze, ir, ka mūsu vaicīgā telts top nojaukta un mums atklājās šī ēka no Dieva, kas nav rokām taisīta, bet ir mūžīga debesīs. Tas ir viens tāds teikums, ko parasti lasa bērēs, bet man šķiet, ka šis teikums ļoti skaidri pasaka, kas ir jebkuras mūsu krīzes iespējas, ka proti caur šīm krīzēm sāk spīdēt cauri šai teltī, kas sāk grīļoties, sāk spīdēt cauri šī ēka. Jo garīga krīze, viņa izkustina mūsu ikdienas apziņu, ego apziņu. Sauksim to tā par ego apziņu, jo tā ir tā vienīga apziņa, kas mums ir, ko mēs pazīstam, vismaz caurmēr cilvēki. Un tā ir tā apziņa, kam ir ļoti skaidrs robežas, raksturs, rāmju, lomas, domāšanas, paradigmas. Un tad, kad mēs esam šajā apziņā ieķērušies, tas būtu apmēram tā, kā mēs būtu ieķērušies trepēs, pa kurām mēs rāpamies augšā, un mēs saprotam, tā ir vienīgā iespēja, kā vispār šeit noturēties, tad, protams, jebkuras novirzes no normas mēs uztveram ļoti traģiski. Jebkura krīze, jebkura novirze no šīs normalitātes mums šķiet kā tāds sabrukums vai kaut kāda nelaime. Un tāpēc arī, protams, ego absolūti, viņš nemaz nespēja domāt tādās, ja tā var teikt, krīzes kategorijās. Tāpat kā nāve vai krīze, ego apziņai viņai pietrūksti instrumenti, ar kuriem viņa var kaut kā pozitīvi domāt par šīm tēmām, tāpēc ka tikko kā viņa sajūt, kā lai pasaka šīs krīzes smaržu, tā uzreiz ieslēdzās zinām aizsardzības mehānismu, un mēs mēģinām šo savu normalitāti kaut kā nodrošināt, nemaz bieži vien neapzinoties, ka tieši šīs normālās vai ego apziņas izkustēšanās vai sagrīļošanās vai protams, ko mēs te katrs savā dzīvē piedzīvosim, ka šī ego struktūra viņa vienā brīdī saierst, ka tā ir no vienas puses raugoties traģēdija, bet no otras puses tā ir tā atklāšanās, kas mēs patiesībā esam. Un tāpēc ir ļoti svarīga, pirms mēs mirstam, piedzīvot ļoti daudz un dažādas krīzes, jo tikai tādā veidā mēs varēsim veselīgāk un netik traģiski attiekties pret to, ka mēs neviens šeit neesam uz visiem laikiem, tāpat kā mēs neviens neesam tikai ķermenis. To var salīdzināt, piemēram, kad kāds jauns cilvēks ir iemīlējies un piemēram, viņš piedzīvo nelaimīgā kārtā, par ko viņš nav nekādā veidā domājis, ka tas tā mūžā varētu notikt, ka viņš piedzīvo pirmo strīdu ar savu mīļoto cilvēku. Vai ne? Viņš ir domājis, ka tas nekad mūžā tā nebūs, ka viņš ar šo cilvēku strīdēsies par kaut ko. Un tad, kad ir pirmais strīds, tad patiesībā ir globāla mēroga traģēdija. Jo piepeši viņš apzinās, cik ļoti trausls ir tas, kas ir viņu attiecības. Un tikai tad, kad viņš būs vēlāk jau cauri daudziem strīdiem izgājis un apzinājies, ka konflikti un arī attiecību krīzes ir normālas un arī nepieciešamas, jebkuru attiecību sastāvdaļas, cauri šādai pieredzēju šis jauneklis būs nonācis jaunā attiecību pakāpē, jaunā attiecību attīstības pakāpē, un dīvainā kārtā strīdējies un konfliktējis, viņš būs nevis mazāk, bet daudz vairāk savienots ar šo otru cilvēku, jo viņš būs savienots ar šo cilvēku daudz dziļākā līmenī, un katrs nākamais strīds vai konflikts tad vairs nebūs kāda globāla mēroga traģēdija, bet, kā lai pasaka, viņš, tas būs konflikts, tas būs strīds, bet tas neizkustinās un nesairdinās visus pārējo šī cilvēka dzīves aspekts, jo man šķiet, ka pirmajā strīdā
tad cilvēks tiek tā kā paralizēts, viņš vairs nespēja neko, nedz strādāt, nedz lasīt, nedz guvēt, nedz tas viss ir tā kā nofokusējies uz šo strīdu. Vēlāk jau, kā lai pasaka, norūdījies strīdos, cilvēks būs apstrādājis šī strīdu pieredzes un spējas strīda gadījumā, konflikta gadījumā, krīzes gadījumā, no citiem resursiem, kas palikšos šī strīda neskārti, smelt resursus, kas varēs palīdzēt pārvarēt viņam šo krīzi. Tā kā tik daudz. Bet, nu jā, kas varbūt ir svarīgi vēlreiz, ko es gribētu uzsvērt, ka tieši tāpēc, ka mēs, kas ir raksturīgi šim laikvadam, esam tik ļoti noenkurojušie šajā ego apziņā, ka uztveram to par vienīgo, kas mums ir, un to, ko mēs domājam, kas mēs esam, tieši tāpēc arī mums ir tik ļoti lielas bailes no krīzēm. Mēs neesam tām sagatavoti, un mums ir ļoti grūti pieņemt to, ka krīzes var būt nepieciešamas, un ka viņas ir, kā es teicu, kā tādi pakāpieni vai tādi izrāvieni uz kādām mūsu jaunām un tālākām jau attīstības, esības attīstības pakāpēm. Tāpat kā mēs runāsim arī par miršanu un nāvi, kā par vienu norisi, caur kuru cilvēka ego iet bojā, bet viņa apziņa, viņa esība savienojās ar Dievu, līdz ar to viņa līdzīgi tāpat kā piedzimstot cilvēks, nevis viņš kļūst mazāk cilvēks, bet vairāk cilvēks. Un vai arī piedzimstot viņš zaudē šo drošo vietu, šo struktūru, kurā viņš jūtās ļoti jauki un mīlīgi un silti, kuri viņu baro, bet viņš tiek spiests laukā un piedzimst, nevis nomirst, piedzimst. Un patiesībā tāpēc arī tradicionāli vienmēr kristietība ir mēģinājusi redzēt šo te milzīgo līdzību starp piedzimšanu un nāvi. Katra krīze ir saistīta ar mūsu garīgumu. Tas ir ļoti svarīgi to saprast. Ka katrai krīzē ir garīga dimensija, jo katra krīze ir tāda mazliet tā kā staigāšana gar panāžu asmeni. Un tas nozīmē, ka tieši izvairīšanās no krīzēm vai iztēlošana, ka krīze ir kaut kas slikts, rada risku, ka mēs paejam garām vai nokavējam savus svarīgos izaugsmus soļus. Un tāpēc, kā es jau kaut kur minēju, ka nevis noturība pret krīzē, bet tieši atvērtība krīzē ir tā prasme, kas ir nepieciešama mūsu garīgai izaugsmai. Tieši nevis noturība pret garīgām krīzēm, tāds, kā mēs būtu, tāds monolīts elements, kas vienkārši iet cauri dzīvei nekā neskarts, bet atvērtība pret tām. Kas tad izraisa garīgās krīzes? Kas izraisa garīgās krīzes? Lielākoties galvenie iemesli ir slimības vai ķermeņa stress. To mēs varam tā arī nosaukt, jo jebkuras izmaiņas cilvēka ķermeni izraisa ķermenisku stresu un arī emocionālu spriedzi. Bez tam šādi garīgi krīži izraisītāji varbūt arī šķiršanās un zaudējumi, traumatizējošas situācijas attiecībās, arī tuvojošās nāves situācijas, piemēram, smagas operācijas vai negadījumi. Tas viss izraisa garīgas krīzes. Un kā norāda viena kliniskā psiholoģa, tāda Marija Anna Galēna, kuru es vairāk pazīstu no viņas grāmatām par eneagramu, viņa norāda, ka garīgas krīzes ir transpersonāla attīstības procesi. Un tas ir tikai ļoti gudrā valodā pateikts tas pats, ko es jau sacīju, ka
Garīgas krīzes ir procesi, kas tevi no šīs ego apziņas, no šīs ikdienas apziņas, no šī, kas es esmu kā persona. Tas, kas es esmu kā persona, tas arī es esmu vienīgais, kas esmu. Un šīs garīgās krīzes mani tā kā stum laukā no šīs personas, par kuru es domāju, ka tas ir vienīgais, kas es esmu. Un tāpēc arī, teiksim, viena no tādām garīgās krīzes izraisītājām ir neapšaubāmi tas posms mūsu dzīvē, kur mēs tuvojamies mūsu aiziešanai no šejienes, jo, tad, kad mūsu fiziskā kapacitāte nokrītās pa pusi, vai, piemēram, mūsu atmiņa vairs neatcerās to, ko mēs atcerējāmies iepriekš, tad, kad es vairs neidentificēju sevi kā, piemēram, vairs profesoru vai mācītāju vai šoferi, un es pieņemu, ka tāds punkts vienmēr pienāk, tad, kad tu eji prom no šīs pasaules vai tuvojies šai aiziešanai, ka tu piepieši saproti, ka tā visa identifikācija ar šo lomu, ar šo profesiju, ar to, kur tu esi iegūdījis visu savu mūžu un tamlīdzīgi, ka tas kļūst tāds irdenāks, tad tava šī persona, tas, ko es domāju, kas es esmu, tas irst un atklājās kaut kas cits, kas ir pāri tai, aiz tai. Un tāpēc, ko es vēlreiz gribu uzsvērt, šīs garīgās krīzes ir pat tiešām šī attīstības impulsi, tie procesi, kas izkustina mūsu personu un līdz ar to izmaina mūsu kādreiz domāšanu, izmaina mūsu skatījumu, izmaina mūsu ticības paradigmas. Piemēram, tā pati pieminētā manis Marianna Gavena, viņa raksta, ka 90. Gadu sākumā viņa piedzīvoja šādu veidu transformējošu krīzi, kas izraisīja liels pārmaiņas viņa domāšanā un dzīvesveidā. Un tās izraisītās pārmaiņas nekad vairs neatgriezās iepriekšējā dzīvē. Tas, kas notika, tās pārmaiņas, kas notika, viņas nekad nepazuda vairs. Un viņa pati saka, ka šo te garīgo transformējošo krīzi viņa uztvēra kā iniciāciju. Un kopš tā laika, pēc šīs iniciācijas, viņa izjūta sevi, ka viņa atrodās uz viena garīga ceļa, kurā diezgan dramatiskas fāzes mijās ar tādiem mierīgākiem posmiem. Vēl jāpiemin, ka garīgas krīzes izraisītāji var būt arī vainu intensīvu nodarbošanās ar kādām garīgām praksēm, es pieņemu, ka arī ir meditācija, vai arī intensīvs darbs ar sevi. Visām garīgajām krīzēm, un tas man šķiet, to ir svarīgi kaut kā uzsvērt, ka visām garīgajām krīzēm ir saistība ar iekšējā bērna integrāciju. Un ar iekšējo bērnu es saprotu tos aspektus tevī, ir tāda aspekta katrā no mums, kas ir iekvemējušies kādā iepriekšējā attīstības posmā, un šie aspekti ir palikuši neattīstījušies. Un kā daudz psihologu norāda, tieši šie mūsos neattīstījušies personības aspekti ir par iemeslu gan līdzatkarībai, gan vardarbīgai uzvedībai, gan grūtībām uzticēties citiem, gan pārspīlētai paškritikai vai sevis ienīšanai, vai arī maģiskai ticībai brīnumiem, ka lietas risināsies paši no sevis vai pārdabiskā veidā. Citiem vārdiem sakot, ja mēs varam tā iedomāties, ka līdztekus tam, ka mēs visi esam pieauguši cilvēku un spējam par lietām runāt un pret viņām attiekties kā pieauguši, ir kaut kādi aspekti, kas palikuši ir mūsos neattīstīti. It kā kāds mazs bērniņš tur mūsos būtu, vai piemēram kāds pusaudzis, vai trīsgadnieks, vai deviņgadnieks, un noteiktos brīžos vai noteiktās situācijās, vai pie noteiktiem cilvēkiem mēs piepeši tā kā piedošana noraujamies un sākam izturēties dīvaini vai mums neatbilstoši, vai piemēram nedisciplinēti,
Vai mēs nespējam lietas uztvert, kā to uztver pieauguši cilvēki? Un šis neintegrētais vesels bērns ir arī par iemeslu bieži vien atkarībām vai tieksim, kaut kādam iekšējam tukšumam, apātijā un depresijām. Un kā saka viens psihologs Sams Kens, tad vai šo iekšējo bērnu integrēt, vai mēs piedzīvotu šo visu mūsu attīstības līniju vienlīdz sasniegšanu līdz pieaugušam līmenim, mums ir jāīsteno visi mūsu iepriekšējās attīstības stadijās nepaveikti uzdevumi. Citiem vārdiem sakot, var tā būt, ka kādā no mūsu vecuma posmiem bērnībā mūsu vajadzības nav tikušas piepildītas. Vai tās ir trīsgadnieku vajadzības, vai tās ir pusauģu vajadzības, vai tas ir 11-gadnieku vajadzības. Un šīs vajadzības piepildīt bija uzdevums tiem cilvēkiem, kas bija mūsu vecāki vai mūsu skolotāji, varbūt arī mūsu vienāmiņš. Tagad viņi visi ir prom, un mēs nevaram viņus vairs dabūt šurp un teikt tā, kad man bija 3 gadi, man nenopirka mašīnīti, un tāpēc es esmu tik nejauks tagad visu mūžu, tagad dodiet man to mašīnīti. Nē, bet tagad mums pašiem ir jāuzņemās atbildība šīs mūsu vajadzības apzināties, un bieži vien tieši mūsu, jā, kā es jau minēju, šīs te destruktīvās izpausmes vai destruktīvās īpašības ir kā tādi signāla punkti, kas mums ļauj tikt klāt pie tām mūsu nepiepildītajām vajadzībām, un mums pašiem ir jāuzņemās atbildība tās piepildīt, kur tas lielais atslēgas vārds ir, ka mums nav jāgaida, ka mūsu vecāki kaut kur no kaut kurienes, no citas pasaules vai mūsu skolotāji, kas ir par mums aizmirsuši, tagad mūs mīlēs un tad mēs sajūtīsimies labi, bet mums ir jāmīl sevi, kā bija jāmīl vecākiem vai kā bija jāmīl mūsu skolotājiem šī sevis mīlēšana. Un tas neparastais ir, ka pirmais solis šajā teiksim, integrācijas ceļā ir sērošana par to, ko mēs neesam saņēmuši. Sērošana par to, ka mēs esam piedzīvojušos zaudējumus, ka mūsu dvēseles traucējumi nav nekas cits, kā izpausums šiem mūsu nepiepildījumiem vai šiem mūsu zaudējumiem. Un tieši tāpēc ir tā, kad kādreiz mēs izturamies kā trīsgadnieki, kādreiz mēs apvainojamies kā pusauģi, kādreiz mēs darām tā vai citādi, kas tajā vecumā bija ok un normāli, ka pusaudzi iet savā istabā, aizsēr durus, iesvēdz metālu un nenāk ārā, teiksim, 5 stundas, bet pieaugušā vecumā tas jau kaut kā šķiet īpatnēji, kas nozīmē, ka tur ir kaut kāda klemme, kuras dēļ mūsu šī izaugsme ir apstājusies. Protams, vēl var pieminēt tā kā par šo, kā visas garīgās krīzes ir saistīts ar šo iekšējā bērnu integrāciju un bieži vien tieši šīs krīzes norāda uz kaut kādām neintegrētiem mūsu aspektiem. Var pieminēt jau klasiķi Erika Eriksen, vai ne, kurš stāst par šīm četrām attiecību krīzēm vai par tiem 4 posmiem, ka teiksim, katras mūsu attīstības stadijas noslēgums ir jauna krīze, un katra krīze izveido mūsos jaunas attīstības stadijas, un ka teiksim, viņš te runā par šo bērnību, vai nekad, kad katrā no šīm mūsu attīstības stadijām izveidojās tādi 4 galvenie mūsu fundamenti, cerība, gribaspēks, kompetence un noteiktība, un tās ir tādas 4 fundamentālas lietas, kuras tad veido to mūsu patību. Līdzās viņam, piemēram, terapeita Pema Levina piebilst to, ka eksistē šī te, tā saucamā 13 gadu hipotēze, ka ik pēc 13 gadiem
šīs mūsu patības komponentes, šī cerība, griba spēks, kompetence, noteiktība, viņas tā kā pārprogrammējās no jauna. Piemēram, 13 gados, kad sākās pubertāte, tad mēs no jauna pārveidojam, kas ir mūsu cerība, kas ir mūsu griba spēks, ko mēs gribam sasniegt, ko mēs zinām. Un ik 13 gadiem šī mūsu identitāte it kā, tā kā pārprogrammējās, un tas ir tāds ļoti, ļoti interesantā teorija, jo, piemēram, jau no ļoti seniem laikiem, piemēram, tieši 13 gadi, varbūt jūs zināt, arī līdz šim brīdim Skandināvijā tas ir iesvētība vecums. Un kā bērni 13 gadu vecumā tiek iesvētīti, jo kādreiz tieši tas bija vecums, kad viņi atdalījās no vecākiem, gāja prom darbā, sāka pastāvīgu dzīvi. Protams, šobrīd, kad bērni tiek iesvētīti šādā vecumā, tam ir maz jēga, bet tā tradīcija joprojām ir palikusi. 13 gadi krīzes punkts, nākamais ir 20 gadnieku otrajā pusē, tātad 25-26 brīdis, kad daudzi aprecās, sāk veidot ģimeni, un atkal identitāte pārprogrammējā šim jaunajam uzdevumam. Īsti pirms 40 nākamais cikls, dzīves vidus cikls, un atkal tā ir jauns izaicinājums, kur tev ir iekšē jāpārprogrammējās, jo šīs jaunās stadijas uzdevums ir nevis veidot vēl vienu ģimeni vai teiksim, vēlreiz aprecēties patiesībā, bet gan pavisam kaut kas cits, kā raksta šī psiholoģa, samaksāt rēķinus, savabot savūzušo, iemācīties, kā viņi saka, neregulāros darbības vārdus, saprast, ka viss nav tikai salvirts par kvauktiņiem un sliedēm, un izglābt sevi no nenozīmīguma. Un tā ir stadija, kurā mēs iemācāmies uzticēties, ka visam ir jēga, un tas ir brīdis, kur cilvēks līdz galam kļūst pieaudzis, un tad jau sākās, teiksim, jau nākamie cikli daudz mierīgāki un produktīvāki, un jau vecumā, teiksim, pēc 60 gadu vidū otrā bērnība. Ideja ir tāda, ka katra šī stadija būvējās uz iepriekšējās, viņi ietver iepriekšējo un rodas kaut kas jauns, un tas ir kaut kas, kas ir kopīgs absolūti visām šiem konceptiem attīstības stadijā. Bet tas, kas ir svarīgi apzināties, ka šo mūsu attīstību, šo mūsu pakāpu veidu attīstību inicē šīs krīzes un visbiežāk, vai es domāju, ka neviena šī attīstības stadija nevar noformēties fundamentāli, ja pie visām citām krīzēm, kuras mēs piedzīvām, nenotiek arī šīs garīgās krīzes. Šīs garīgās krīzes. Un, piemēram, ja mēs runājam par to, pieņemsim, kas varētu būt tādas pāris lielās cilvēka dzīves garīgās krīzes, tad viens psihologs, viņš runā par to, ka ir cilvēka dzīvē var novērot tādas četras garīgās attīstības kritiskās stadijas. Un viņš saka, ka ir tādas krīzes, kuras izraisa garīgo izaugsmi, un ir krīzes, kuras izraisa garīgu izaugsmi. Tātad krīzes, kuras pašas izraisa šo garīgo izaugsmu, bet ir krīzes, kurās tu nonāc piedzīvojot garīgo izaugsmu. Tad, kad tu sastopies ar jauno, kad tu sastopies ar kaut kādiem jauniem enerģijas avotiem, tev ir jauna cerība, un kamēr tu nespēji to visu aptvert un integrēt, tu atrodies krīzē. Un tad viņš saka, ir šīs reakcijas uz garīgo izaugsmu, kas ir dvēseles tumšās naktas. Un vēl ceturtais ir, teiksim, šie te garīgās izaugsmes kritiskās stadijas, kad cilvēks mainās, viņš piedzīvo iekšējas izmaiņas, bet apkārtējā pasaule to nevar integrēt, nespēj to saprast, nespēj to aptvert, un es tādu vienu šā piemēru varu tikai iedomāties šajā brīdī, piemēram, tad, kad cilvēks mirst, tad viņš piedzīvo šo transformējošo pieredzi un apkārtējie, kuri vēl loģiski neviens šo pieredzi nav piedzīvojuši,
viņi nespēja to aptvert, viņi nespēja to integrēt, viņi redz tikai, teiksim, šo cilvēku no muguras, kā aizejošu, un viņi neredz to, uz kurien šis cilvēks dodas, un kas ir tā perspektīva, kuru viņš redz. Un, kad es domāju par tādām dažām lielajām cilvēku dzīves garīgajām krīzēm, tad viņas, protams, ir saistītas ar Dieva zaudēšanu. Un tad, kad mēs zaudējam vienu priekšstatu par Dievu, un kamēr mūsos izveidojās tāds priekšstats par Dievu, kas pārspēja iepriekšējo, mēs mūsu ticības dzīve iegrimst tumsā. Un tie ir tie brīži, par kuriem bieži vien runā kā par šīm dvēseles tumšajām naktīm. Un, piemēram, daži runā par to, ka tā pirmā krīze, pirmā garīgā krīze saistās ar pāreju no tāda maģiskā priekšstata par Dievu un līdz ar to arī par pasauli, no tādas bērnišķīgās, pirms racionālās ticības uz racionālo, veselā saprātā balstīto ticību. Pirmā garīgā krīze, pirmā dvēseles tums ir saistīta, kad mēs no viena maģiska priekšstata par Dievu nonākam pie aptverama vai racionāla vai cilvēciska vai draudzīga priekšstata par Dievu. Mēs atstājam šos maģiski bērnišķīgos priekšstats, kurā Dievs bija kaut kas augstāks kā mūsu vecāki, kāda neapstrīdama autoritāte. Un izjūt caur šai dvēseles tumsē, mēs pieredzam Dievu kā draugu, kā ceļinieku, kā sarunu biedru, kā tādu, ar kuriem mums ir dialogs. Savukārt, otrā lielā garīgā krīze saistās ar to, ka tu atstāji šo racionālo ticības platformu, šo draudzīgu, aptveramo Dievu, un tu savienojies, vai teiksim tā, tu piepieši aptver, ka Dievs ir neaptverams. Ka tu nevis noraidi šo aptveramo Dievu, bet kopā ar šo aptveramo Dievu tu piedzīvo, ka viņš ir neaptverams. Racionālā ticība nonāk šajā mistiskajā, iracionālajā. Nevis atsakoties no sava veselā saprāta, bet taisn otrādi veselam saprātam piedzīvojot izaugsmi. Veselais saprāts kopā ar šo jauno iracionālo rada kaut ko iepriekš nepazīstamu. Un tāpēc šī te otrā krīze parasti notiek jau dzīves krietni otrajā pusē, kad cilvēks ir jā, noteikti jau izgājis caur šai vidusciklu krīzē, tā saistās jau ar šo te kādu tālākiem notikumiem. Un abu šo krīžu augstākajos punktos mēs izejam cauri tumšai naktī. Mēs izejam cauri tukšumam, izejam cauri sevis apšaubīšanai, Dieva pazušanai, Dieva atstātības pieredzei. Un šajās tumsās mēs vienmēr arī ļoti objektīvi jūtamies tālu no Dieva, jo tas vecais priekšstats ir prom, pagātnē, bet tas jaunais priekšstats vēl mēs neesam viņu sasnieguši, un tāpēc mēs jūtamies it kā atstāti. Un tas svarīgais varbūt ir, ka mēs akceptējam un pieņemam un apzināmies, ka šādas tumsas ir pilnīgi normāls, ka bez šīm tumsām, bez šīm garīgajām krīzēm nemaz nebūtu iespējams šis ceļš, kas ved mūs tuvāk Dievam. Ka tuvāk Dievam tas ir ceļš cauri dienai un naktī. Un tāpēc, faktiski, lai mēs pieņemtu, ka šīs tumsas arī, šī tums nes svētību, un šīs garīgās krīzes ir nevis tādas, no kurām mums vajadzētu izvairīties, un bēguļot, bet uzdrošināties viņās iet iekšā, mums ir droši vien jāmaina mūsu priekšstats par to, kas vispār ir garīgums. Un kā raksta viena no tādām izcilākajām ekspertēm, varētu sacīt, viņi par to lasa daudz lekcijas un vada seminārs par 21. gadsimta garīgumu, tāda Katarīna Keminga,
Viņa saka, lūk, tā problēma ir, ka mēs esam izveidojuši tādu ilūziju, it kā ka garīgums būtu saistīts automātiski ar laimi, ar piepildījumu, bet šajā bildē neiederās bezcerība un sabrukums. Un ka tas ir tāds ļoti vienpusējs skats uz garīgumu, un mums ir jāatgriežas pie, piemēram, agrī no tūkstneša tēvu pieredzes, pie Terēzes no Avilas vai Jāņa no Krusta, un tūkstneša tēviem, kuri jau ļoti sen ir runājuši par šiem te stāvokļiem, ko viņi sauc par garīgu nespēku vai nespēju, par tādu bezdarbības vai bezjēdzības pieredzēm, kas neizbēgami vienu garīgu meklētāju vai, nu, kā toreiz šie te tūkstneša tēvi teica, mūku, viņi šīs pieredzes ir tā neizbēgama ceļa sastāvdaļa. Un tieši no šī agrīno tūkstneša tēvu pieredzēm izveidojās šī kā ļoti vienkāršā terapija, vai vienkāršā, ko darīt tādā garīgā krīzē, vai ne? Ko darīt tādā pusdienas vai karstumā, kad visa radība ir apstājusies un tu neko nespēji, un Dievs šķiet ļoti tālu, vienkārši iet tam cauri, izturēt, darīt, dzīvot tālāk, iet tam cauri, jo tas spēks, kas tevi ir ieveds šajā tukšumā un tumsā, ir arī tas spēks, kas tevi izvedīs no šīs tumsas laukā. Un piemēram, nu jā, piemēram, Avils Terēze par šo garīgo krīzi vai dvēseles tumšo nakti raksta tā, ka tā ir tāda neparasta vientulības sajūta, tā ir sajūta, tā kā tu karātos tukšumā, tās ir tādas svāpes, ko nevar izturēt, kas dedzina, tā ir izjūta, ka Dievs ir prom, un tā ir tā sajūta, ka šī promesamība ir uz visiem laikiem. Un vēlreiz tā terapija vai tas, ko tu vari darīt tādā krīzē, kā daudz šie garīgie skolotāji saka, ir doties iekšā šajā krīzē, nevis ķerties pie tām ego struktūrām, pie cilvēkiem, pie lietām, pie attiecībām, nevis slēpties kādās idejās vai konceptos, bet uzticēties un doties šajā krīzē iekšā, jo tas ir kā šis tūksnesis, caur kuram izejot, tu nonāc jaunā esībā, jaunā zemē. Citiem vārdiem sakot, krīzei cauri iziet var tikai to izturot, un tieši tāpēc ir svarīgi ir arī šo garīgo krīzi pieļaut, viņai ļauties, to izdzīvot, no tās mācīties un beigās to izturēt. Un tas, kas man liekas, par ko es gribu noslēgt, ka tādās tēvos runājot, to minēja arī savā vienās prediķī par šo tēmu, šādas garīgas krīzes vai dvēseles tumšās naktis ir apmēram līdzīgi kā, piemēram, okeāns, kas atdala vienu kontinentu no otru. Vai arī, piemēram, attālums, kas mūs šķir no vienas planētas līdz otrai, un ja tu vēlies sasniegt šo, teiksim, nākamo planētu vai nākamo kontinentu, un ar to es gribu teikt, ka tur ir kaut kāda zināma secība un zināma attīstība, ka tas ir zināms tāds ceļš, tu absolūti nemaz nevar tikt cauri bez tā, ka tu neiet cauri šai starp kontinentu telpai vai starp galaktiku telpai vai starp planētu telpai. Tas ir neizbēgam tukšums, vakums, kur nekā nav, bet tas ir vienīgais ceļš, kā tu tiec tālāk, kā tu tiec tuvāk Dievam. Un varētu teikt tā, ka iespējams šī tumsa, šīs garīgās krīzes, viņas kopīgi veido to, kas mūsu ego, mūsu ikdienas apziņu, mūsu dabisko cilvēku šķir no tā, kas ir mūsu būtības pamats, Dievs un Kristus, un tāpēc šīs garīgās krīzes ir, un tāpēc viņas ir ļoti svarīgi izdzīvot un viņas pieļaut, jo viņas piedar pie šī mūsu ceļa, pie mūsu garīgiem meklējumiem un garīgās izaugsmas.